Re, viss ēters ir te! Ar 10 deputātu balsīm no 19 par jauno Jelgavas novada domas priekšsēdētāju ievēlēts Madars Lasmanis no partijas Latvijas attīstībai. Vai politiskā krīze Jelgavas novada domē ar to būs beigusies, gan vēl nav skaidrs, jo trauslais pārsvars ļauj opozīcijai jebkurā brīdī politiskās dzirdnes iegriezt no jauna. Divu nedēļu laikā 10 deputātiem no 5 partiju sarakstiem izdevies aizpildīt tukšo Jelgavas novada domas priekšsētāju vietu. Zemsevieša Ziedoņa Caunas vietā tagad stājies līdzinējais vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Artūra Toma Pleša padomnieks Madars Lasmans no Latvijas attīstībai. No 3 izvirzītiem kandidātiem, starp kuriem bija arī līdzinējā priekšsētāja vietniece Joze Vītola no Latvijas zemnieku savienības un pazīstamais politiķis Dainis Liepiņš no Latvijas reģiona apvienības, jaunajam Jelgavas novada mēram vienīgajam nav pieredzes pašvaldības vai liela uzņēmuma vadīšanā. Kādā daļā tas noteikti ir pluss, kādā daļā mīnus, bet pieredze pašvaldību darbā es uzskatu, ka man pietiekami liela. Es esmu bijis 3 gadus varam ministra padomnieks, visa administratīva teritoriāla reforma bijusi mana darba augļa, tā kā es esmu cauri ar visām pašvaldībām Latvijā izgājis cauri, visu problemātiku zinu, kā saziet no iekšas. Zināmā mērā gan tieši administratīva teritoriālā reforma, kas apvienoja Ozolnieku novadu ar Jelgavas novadu, vien dažus mēnešus pēc vēlēšanām izraisīja politisko krīzi. Vienotības nebija pat starp Ozolnieku un bijušā Jelgavas novada pārstāvētajiem deputātiem, kas ievēlēt no vienas sarakstu. Vairumam deputātu, kur savas balsas sadeva par Lasmani kā priekšsēdētāju, ir cieši saistība ar Ozolniekiem. Pārliecības, ka tas palīdzēs, gan šoreiz nesot. 10 balsis likumiski ir saņemts šis mandāts, bet tas ir ļoti trausls. Mums ir nepieciešams šo procesu nostiprināt. Skeptisks ir Latvijas zaļās partijas pārstāvis, kurš teica, ka tieši nespēja savākt lielāku koalīciju, bijusi par iemeslu, kāpēc pats nesot pretendējis uz šo amatu. Esmu vienmēr norādījis, ka 10 balsis ir par maz, lai vadītu pašvaldību no 19 deputātiem 10. Tas ir tāds slidens ceļš. Iespējams, ka tieši šī iemesla dēļ jaunais domas priekšsētājs sola, ka visi 3 priekšsētāja vietnieki, kas ievēlēti vēl jūlijā, mainīti netikšot. Līdzinējā sadarbībā no 1. jūlijā mēs bijām pretējos viedokļos, taču ne jau visos jautājumos ir kardināli atšķirīgi viedokļi. Būtiskākais ir tas, kā mēs saprotam un kas ir tā vajadzība. Viens no pirmajiem darbiem, kas pārbaudīs jaunās varas stabilitāti, ir šā gada budžeta apstiprināšana. Politiskajās aizkulisēs gan tiek lēsts, ka Lasmaņa karjera priekšsētāja amatā varētu ilgt vien pāris mēnešus, jo trauslais pārsvars ļaus opozīcijai turpināt sarunas. Vēl jau vairāk tāpēc, ka saimas vēlēšana gadā kļūt pēc iespējas pamanāmākas sabiedrībā vēlas būt visas partijas, un tām par iemeslu var kalpot arī mēra krēsls. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.